Jā, nu sveiki, mīļā mammiņa. Sveiki. Ko tu tur stāstīji te par to Azerbaidžānu? Kas tur bija? Kādas... Pa ko tu atceries? Kazu kurpītes vai kas tev tur bija? Azerbaidžāns, piedzīvot Azerbaidžāni. Sapsitu mūsu mammai. Edgars, mans brālis, piedzim Azerbaidžāna. Un Viviana, mana māsa, piedzim arī Azerbaidžāna. Es 38, Viviana 45, jo pēc kara mamma atveda tēvu no, tad, no Kazahstānas, no Turijas, jo viņš bija kā latvietis sūtīts uz Kazahstānu. Padomju par to, es tā ir viņa ļoti netaisnīgi rīkojas. Nu... Un kas tur vēl bija starp mums? Nu, mammai bija pirmās dzemdības vikidiši. Es... Kā pateikt? Vikidiši. Tu nezini, kas esi? Tu gribi pateikt vispār pašas pirmās, jā? Jā. Mākslīgi. Ne mākslīgi. Pašas pirmais bērniņš, ko viņi gaidīja? Ha? Pats pirmais bērniņš, ko viņi gaidīja jaunu cilvēki, jā? Jā, es pirmais bija vikidiši. Kā tu pateikt? Nu, kas saki? Spontānais aborts. Spontānais aborts, jā. Nu, bet nu, tā. Jā. Nu, vod. Un kā viņi iepazinās, tas viss notika Omskā, Sibīrijā. Tas bija, ja es nemeloju, bet apmēram pareizi saku, 22. 24. Gada, 1922. 24. Gada, gandrīz gadsimts atpakaļ, nu, ne simts, bet 90. Nē, jau simts būs. Tūlīt būs simts? 18. Sveču gads. Nu, nu, bet manajiem tur, kad viņi aparcēs, viņi, kā viņi iepazinās, es arī zinu. Mamma stājās veterinārā institūtā Omskā, kurš bija tikko atklāts, pirmais gads bija atklāts. Mm-hmm. Pēc revolūcijas, laikam tas bija 22. vai mazākais, ne, 22. viņi jau braukāja, tad tas laikam bija 20. vai pat, nu, nezinu, kurā gadā. No. Un tur viņai tajā veterinārijas fakultāte, tur es nebija medicīnas fakultātes, iepazinās ar tētuku, viņi tā iepazinās, un kā viņi iepazinās, manai mammai patika nākošais viņas vīrs, vēl gan viņa nezināja, Roberts tāds, latviets, viņa latviete, viņš latviets, un tur apkārt vēl tur es maz bija latvieši tieši, un viņi bija Omskā, un tur bija latvieši, bet nu viņi bija vairāk ar krieviem tur tajā vietā dzīvoja vairāk. Un viņa draudzene, mammas draudzene, iepazinās ar Robertu kaut kur, to es nezinu kādā veidā. Un tā draudzene vispār dzīvoja, kā tur bija, o, tā aizmirsa, nu labi. Un tā draudzene iepazinās ar Robertu, un kad Roberts ar draudzeni savu, nu ar kuru iepazinās, iepazinās Izabelu Brentsenu. Nē, Brentsens tas ir mani tēva uzvārds, bet viņa bija Kalniņš. Izabela Kalniņa, viņam bija skaidrs, ka viņš viņa latviete, viņam arī latviets. Viņš arī latviets, tīri latvieši bez visādiem aizsēļiem. A viņas draudzene nebija latviete? Nē, ne, krievieti. Es pie viņas pēc tam arī braucu, jo viņa visu mūžu draudzējās. Mm-hmm. Nu, viņa dzīvoja Volga netālu, Rostov-na-Donu, o, kur viņa dzīvoja, Rostov-na-Donu. Tas arī uz to pašu pusi, kur Volga teik. Kur viņi mācījās? Nē, tas jau pēc tam. Es jau aizmirsu. A viņi Omskā mācījās? Jā, viņi mācījās. Pat kā to draudzeni sauc, tu neatceries? Nē. Bet mēs aizbraucam pie viņas tā, ka es zināju. Nu, teikt te vārdu čoķa, kā kaita, ja ne savā nēnēju. Nu, bet tā tas bija. Nu, un tad viņš pameta to meiteni, aizgāja ar viņas draudzeni, ar Izabellu. Un viņa aprecējas galu galā. Un tad... Pirmais bija, es jau teicu, spontānais viņam, otrais Roberts, Edgars piedzima, mans brālis. Pēc tam bija Mirdze Imants brālis un māsa, abi nomira. Tas vēl bija pirms kara, 36. 7. Vai tajos gados. Un no parasta plaušu karstumi. Tagad tā, ka ir tā antibiotikas. Cik gribi, viss ir tā sirdi, neviens no tā nemirst, bet tur es viņu miru kā mūšus tie cilvēki, nu, jo tā ir infekcija, riktīga infekcija pret to. Infekciju nemācīja cīnīties.
Bet nu, jau ap 39 vai 41 un ap to laiku izgudroja to antibiotiku, sāka cīnīties. Un, bet nu, maniem brāļi, brāls ar māsu miruši, jo viņi miruši kaut kur 36. Dzimuši apmēram 34. Nu, tad... Kur viņi apgudāti? Tur, Azerbaidžānā. Nu, stāst, kā viņi nokļuva Azerbaidžānā? Kā viņi nokļuva Azerbaidžānā? Nu, viņa satikās, es teiktu, stāstīju, tur Omskā. Tagad, bet nu, viņi mācījās kopā? Viņu mācījās, ne kopā. No sākuma, jā, pirmos divus gadus nebija, Omskā nebija medicīnas fakultātes. Atklāja tieši tad, kad mamma bija jauna un paps, atklāja fakultāti veterinārijas pirmo. Nu, un mammai nebija, kur iet viņu. Jūs tu veterinārijos mācīties, ja? Un tā, ka viņa teica, ka viņa jau zināja, ka būs medicīnas fakultāte, bet veterinārijas fakultāte tagad. Pirmie divi gadi ir tādi paši kā cilvēkam. Arī kauli, viss tā pati, ka nu tie nav cilvēka kauli, bet dzīvnieka kauli, nu šum daudz tā anatomija, daudz un pāries, viss tas ķīmija, visa fizika, viss tas pats. Nu, un tad... Viņi tur mācījās, un pēc tam viņi dabūja arī ārstniecības kaut kādu fakultātes. Viņi tur arī sāka strādāt, bet tēvs ar mammu, viņi negribēja Omskā palikties, jo tur ir augs. Pagad, bet kā viņa kļuva pa dakteri? Nu, viņi tur beidza to institūtu, kur viņi iepēc. Bet viņš beidza veterinārus īsāku kursu. Jā, bet Omska, ne, īstu, viņš īsto. Cik tur vajadzēja? 4-5 gadus? Nu, bet izārstē izmācīties. Izārstē ar viņu vienā gadā. Veterinārijas fakultāte, jo pēc diviem gadiem solika atklās medicīnas fakultāte. Un mamma domāja, ka tad viņa pāries uz medicīnas, uz trešo kursu. Nu, tā arī izdarīja. Un tā arī iznāca. Un cik ilgi viņa vēl mācījās medicīnas visu fakultāte? Beidzu, visu cik ilgi beidzu. Domā? Nu, tur apmēram 5-6 gadi, kā tagad mazāk es vajag, ka nebija. Un veterinārijas arī ilgi mācās, bet nu, laikam pagādu mazāk. Nu, un tā viņa tur izmācījās, un pēc tam, kad jau aprecēsim tajā laikā, un kad sāka dzīvot un strādāt, man vēl, mums ir fotografijas kaut kur, vai pie Vivianas, vai pie manis, jo Viviana pēdējos gadus, mamma pēdējos gadus pie Vivianas dzīvo, vai otrādi, Viviana atnāca pie viņas. Tas, ar citu, bija arī mans dzīvoklis. Viņa nu, tu jau to dzīvokli dabūji, un pie tevs bija mamma, un pēc tam atnāca Viva. Jā, tā tas bija pareizi saki. Nu, bet es pēc tam aizbraucu uz tuberkulosnīnijas un jau. Tu dabūji nākamo dzīvokli. Jā, man paveicās ar dzīvokļu, man vienmēr veicās. Un ar darbiem arī. Kā es aizbraucu uz Jelgavu strādāt, man tur arī uzreiz pieņēma. Galvenā ārste pret mani labi izturējās. Uzreiz visas privilēgijas, ko var tiem sācēm turēs dzīvokļus pēc rindas varēja dabūt. Vēl kaut kādas privilēgijas bija. Nu tādas, vat, es neatceros vairāk. Nu, un tad tie kolēģi, nu, tas bija tāda maza pilsēta, Jelgava salīdzinot ar Rīgu. Un tur, kad es atnācu, arī daktars uzreiz, un ne kaut kāds daktars, bet arī no vadošiem daktariem, aizsūtīja mani uz kursiem, nu, uz Rīgu. Un, kad es atgriezos, es kā tagad atceros, tas vec, tur tāda Ida Markovna laikam, ne, Ida Markovna, tā ir mammas draudze. Nu, arī līdzīgi, nu, šim gados sievietārse. Viņa uzreiz man arī sāka slavēt, un viss viņa bija priecīga, ka tajā Jelgavas kolektīva parādījās jauns speciālists, nu gados jauns, ja? Tā mums gāja. Un man kontakts tiešām ar pirmiem bija ļoti labs, ne tāpēc, ka viņa mani tur slavē vai ko, bet viņa man palīdz attīstīties, tā pareizi. Nu jā. Tiešām, un tā otrā, nu bija Bormane mums galvenā ārse, un šī kolēģi, un jūs vārdu jau aizmirsu, bet viņa iebrēti laikam bija. Es aizmirsu, viņas uzvārdu zināju labi. Nu, labi. Un šī kolēģi arī ļoti patika viņai, ka tur iestādi parādījis jauns cilvēks. Un viņa tiešām man tur atkal pabeidzās. Mani lutināja faktiski visur, kur vajag. Uz pilsētas tur visādiem sanākumiem vai kaut ko, kur jābrauc, vai Latvijas kaut kāds, visur mani salutīja, nu kā jauna speciālis un tā tas gāja. Bet tev tur arī bija Rasma, vai ne? Rasma bija, tieši Rasma tur bija. Rasma jau tev arī palīdzēja tādu foršu darba vietu, visu viņu tev atbalstīja, vai ne? Man palīdzēja Mirdz,
viņa bija pa visu Latviju. Vienmēr visas, nu viņa bija pa visu Latviju, viņa raspredzējāla, kā tu pateik. Izdalīja. Nu nav izdalīja. Pozīcijas. Tie, kas beiguši institūtus, viņa bija tā, kas sūtīja pa visu Latviju, kur strādāt. Un, protams, man pat neprasa, man vispār dzīve ļoti laimējas. Viņa man pat neprasīja, kur tu gribi, kā tu gribi, bet Jelgavā mamma dzīvoja, viņa mani uzreiz uz Jelgavā aizsūtīja strādāt. Un uz tuberkulosu slimnīcu labi, nu, dispanseru. Tur, potam, kas mēs uz turienu aizbraucam, nu, kur vajadzēja, tur sūtīja tie vietie jau daktari. Un mani uz turienu aizsūtīja, un ļoti labi. Tur bija daži tikai daktari, jau gados, man vēl fotogrāfijas viss tas ir. Un viņi priecīja, ka viņiem jauns parādījās, vispār attiecība pret mani bija ļoti laba. Nu, kolegiāli, tādā veidā. Nu, un... Bet pastāsti tagad, kā tur bija, kā jūs vispār tur Azerbaidžānā dzīvojāt? Nu, pagaidi. Pareizāk, sagūt Omskā. Omskā mēs nepabeidzām. Kā jūs Omskā tur vispār? Omskā viņa aizbrauca, viņam apnika tas augstums Omskā. Gribēja kaut kur uz siltām zemēm. Nu, un padomju laikā, Kaukāza tā bija siltās zemes arī, ja? Nu, Vidusāzija tur bija kaut kur, varēja tur braukt, bet viņi uz Kaukāzu, uz Azerbaidžānu gribēja paši braukt. Viņi jau bija beiguši, pastrādājuši cik gadus un varēja braukt, kur grib strādāt. Un viņi, nu, latvieši tomēr, viņi aizbrauca no Omskas prom. Un aizbrauca uz Azerbaidžānu, bet, nu, tur latvieši gadījis nebija. Un viņiem iedeva milzīgu mūžu, kur dzīvo, tu saki, ja? Nu, tā nav mūža, bet liela māja, divstāvīga. Tur nebija tavreiz tāda mūža. Bet bija akmiņu žoks, apkart dārzam, nu, dārs tiešām liels. Varbūt tāpēc, ka es maziņa biju, bet, nu, sienas ļoti pietiekoši augstas. Azerbaidžānā nav sienas žogi tā, kā pie mums, ja? Tur ne no kokiem, ne no kā, bet no kauliem, jo tur viņi tur kalni taču, kalnos Azerbaidžānā atrodas. No kauliem? Kalnos, kalni. No kā viņiem tie žogi ir? No akmiņiem. Tu pateici no kauliem? Ne, akmiņu. No akmiņiem tie žogi. Nu, es atceros ļoti labi. Paskaties, tie tur slapši, nevajag pat ar lupatu uzlikt, nu nav. Nu, es tagad tā haotiski stāstuju man. Nu, uzdot vēl kaut ko. Mēs nepastāstījām, kā viņi nokļuva tajā Omskā. Paši, es tikko pateicu. Omskā? Omskā. Kāpēc vispār viņi satikās Omskā? Tas ir vecāki. Vecāki vēl tad jāņem vēra manu vectēvu, mammas tēvu. Tas bija jau... Pirms 1900. Tas bija Kalniņš. Kalniņš pirms 1900. Gadā. Un viņš laikam tā, nu es to gadu labi nezinu, bet 1898. Varbūt 96. Gada no Latvijas aizbraucu uz Peterburgu toreiz. Un toreiz daudz latviešu uzturien tā migrēja. Viņš bija ļoti progresīvs savā vietiņā, kur viņi tur dzīvoja. Viņi pie Neretas apgabalā kaut kur tur dzīvoja. Un tur viņš, no turienes viņš laikam pēc tam viņa aizbrauc uz to Omsku. Kaut kāda beidā es pat tagad... Nu, zemes tur dalīja, nu? Nu, zemes viņam tur piešķēja. Nu, bet tas ir vectēvs jau. Ne mans tēvs, bet vectēvs. Nu, toreiz bija tas Nikolais otrais, nu, viņš piešķīra laikā. Zemes. Tieši tajā laikā. Viņš izsludināja zemi piešķiršanu, tāpēc viņi tur brauca. Un viņi brauca tur. Un tur viņi tā bija. Tur bija latviešu kolonijas un tā tālāk viņi tur dzīvoja. Tā. Bet viņš brauca jau ar Annu, vai viņš Annu tur satika? Nē, Annu latvieti un latvieši. Latvijā viņi satikās. Tad viņi kopā es brauca. Es jau aizmirsu. Es zināju viņu mīlestību, kā viņi satikās. Jo man, es vienmēr biju tā sieva, ka meitene, kas vienmēr prasē, kā jūs satikaties? Kad jūs iemīlējaties? Es jau biju gatavi stāstīt visu. Tā. Bet es jau aizmirsu. Man jau akāni, ka šodien man ir 80 gadi. Tā, ka tas, kas bija pirms 80 gadiem, nu, pateiksim, jau daži mēneši pagāju, nu, pirms 79, 8 gadiem, to es daudz ko varu drusim piefantazēt vai kā tur. Nu, bet pašu gaitu noteikti viss tas pareizi, tā tas bija.
Jo man, viņi, kā viņi dzīvoja tā, mūsu vēsturi dāja. Es varu kaut ko tur. Nu, tu man stāstīji, kad viņi tur lielu saimniecību bija uztaisījuši. Ar to vecmamiņu, jā. Mums ir vēl fotogrāfijas. Mammas mamma. Viņiem bija liela saimniecība ar gotiņam, ar visu, ko mums vēl fotogrāfijas ir, var paskatīties. Protams, tagad, kad skatās uz viņas māju, tas bija Omskā, uz viņas māju viņa tāda neliela koku mājiņa, tāda, nu, neizskatīga, ja? Bet priekš viņiem tur Sibīrē toreiz, tas bija, augšu viņi tur bija bagātnieki tajā laikā, ja? Viņi labi pelnīja savā, uz savas zemītes, lopiņi viņiem bija, graudi viņiem bija, nu, šo, bija, nu, kā latvieši daudz, vienkārši saimniekoja labi, saimnieki labi bija. Tā viņi tur dzīvoja. Un tad aizsūtīja savu meitu mācīties, tur es pa visu vajadzēju lielu naudu maksāt. Bet viņi to izdarīja. Uz institūtu aizsūtīja, ja? Un viņiem bija bijusi vēl viena meitiņa, bet tā bija nomirusi. Tā ir māziņa bija, kad viņa tikai aizbrauca. Māsiņa manai mammai bija, tā no, mammai manai laikam bija 2-3 gadu, un tā arī kaut kas līdzīgs bija tā nomira, bet mamma izdzīvoja. Jā, nāc arī apsēdījis ar mums. Nē, nē, mēs esam negribu, halātos, ko tu... Nekas, nu un tad? Es arī, es mājas kleitā. Lai tu zini, es esmu pašūtā, mājas kleitā, jāpildot. Pašūtā, un vēl senām. Cik centu viņu šuvi? Vismaz 30, nu 20 gadi, es varu sameloju, bet nemaz. Nu, neko sev kleitiņa, super jā. Izskatās. Nu, kokvilna viena ir tāda laba. Nav ko teikt, priekš mājas apstākļu, protams, ar tādus uz balvē nevaru, kaut gan balvē arī bija. Nu, balvē tu arī būtu, ojojoj. Nē, nē, es biju nesen ar balvē, jo es tā nejauši tur trapījos. Bet, nu, tāda balīte, mājas balīte bija ļoti laba. Nu, un tad atgriežamies tagad uz Omsku. Viņi tur saimniekoja, bet viņiem kaut kas tur nodega, kas tur bija? Jā, tur viņiem degīja māja, viss, bet viņi pēc tam visu atjaunoja. Tur pat atjaunoja. Viņiem bija viss nodedzis, kaut kāds ugunsgrēks. Nu, nebija... Tur viss bija koka, tur viss būvēts bija no koka. Bet tas nebija sakarā ar visām tām revolūcijām? Es domāju, ka ne. Un bolševikiem? Ne, pa to viņi man nekad nerunāja, ne pa kādiem bolševikiem, viņi tur nestājas. Nu, nedrīkstēja jau runāt. Nu, kāpēc nedrīkstēja? Es taču saviet jau laikā dzīvoju, tad arī viss kūstās. Ko tu saki? Nu, man, es domāju, stāstījusi. 100 miljonu cilvēku nomira tajā laikā. Tajā laikā, bet man taču viņi stāstīja jau 50, ne, nu 45, 9, 50. 49. Gadā izveda vēl cilvēkus. Nē, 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 viņi paši atbrauca vēl 20. Bet izveda vagonos 49. Gadā. Tas ir cita. Bet baidījās cilvēki stāstīt. Nu, vienmēr to es runāju. Tu domā, tagad viņi tā dzīvo ļoti mierīgi. Arī neiet tā, ka vajag laika. Pasakiet, uz skaļi kaut ko kā nevajag tevi atkal nometīs un pateiksim muticīt vai vēl kaut ko kas tu lēsi. Kad jādomā vienmēr, ko tu runā. Bet pierakstīt, es esmu tas nekas. Bet vārdu sakot, viņiem tur tā saimniecība nosvila, un viņiem, cik es sapratu, nē, viņiem neizdevās atjaunot tik nē, labi. Nē, viņi, es nezinu, laikam ne, jo viņi jau brauca prom uz Latviju. Viņi, principā, gribēja visu mūžu uz Latviju. Cik es sapratu no savas mammas, viņi tur tikai pa Latviju runāja. Viņi tur bija. Vecā māte? Jā. Nu, vecā mamma un vectēvs. Viņa aizbrauc uz turīnu pelnīt un domāja, atgriezīs uz Latviju un tā arī palika. Ā, bet viņi jau arī sapelnīja kaut ko. Kā tur bija? Viņa atnesa to zelta cara. Jā, jā. Ar zelta viņi tur nopelnīja kaut kādu naudu. Un tikai es atceros tas monetas. Droši vien pārdeva arī kaut kā. Bet kur viņi palikuši laikam pie māsas manas? Nu, es nezinu, jo tas palikās pie mammas, ar mamma pie māsas dzīvoja tad laikam. Tas nav svarīgi. Bet bija zelta monetas, ja? Tur es sarja laika bija zelta nauda. Tāpēc manai vecmammai bija zelta nauda. Un lai pārbrauktu, kad viņa no Omskas brauca uz Latviju, viņa to zeltu, tur es ļoti stingri pārbaudu bija robežās. Un viņa to zelta naudu turēja biksēs iekšā. Starp kājām, lai, jo viņus tur visu izbakstīja, bet nu neviens laikam tur nebakstīja. Viņa teica, ka viņa starp kājām noturē to tas monetas. Es redzēju tas monetas, es pat nezinu tā, man liekas, pie vīvas palikas. Bet viņa taču iztērēja viņas, lai māju nopirkt pēc tam. Kādu māju?
Nē, visu viņi neiztērē to, ko es atceros. Māja jau bija nopirkt. Nu, noteikti visu to māju. Viņi atbrauc uz Latviju, viņi pirka māju. Jā, nu, noteikti par to naudu. Un viņam bija liela nauda līdz. Viņi varēja tā. Nu, bet māja arī nekas, ja tagad par tagadiem apstākļiem domā, ja, tur nekāda liela māja nav vēl tagad tā māja. Ja, nu, vienalga varēja tomēr pēc, dzīvot. Nē, nu, priekš tiem laikiem laikam laba māja bija. Tagad tur arī dzīvo jau citi, un viņi to māju jau pilnīgi pārveidojuši, no ārpusi, no iekšpus laikam, nu, tur pārveidojuši gadus. Nu, bet nojaukuši nav, tik slikti nebija. Nē, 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 viņi pārveidojuši stipri. Varbūt, lai nav nojaukuši, bet jau arī izskats pilnīgi savādāks. Mm-hmm. Šķūns tu bija klāt arī uz ielu. To arī viņi pārveidojuši. Nu, taču pārveidojuši. Tur no jauna viņi nav būvējuši, bet nu pārveidojuši stipri. Šitas ir Krustpilī, ja? Jēkapilī. Jēkapilī. Tu nedzīvojam, Jēkapilī. Bet tagad Jēkapils ar Krustpilī kopā. Mm-hmm. Un saucās pa Krustpili dzelzceļš. Mm-hmm. Pati pilsēta laikam Jēkabpils nomēr. Nu jā, mēs te tik daudz ko runājam vienlaicīgi. Bet, var sakot, Omskā viņi tur dzīvoja. Ah, pagad, bet kā viņi atnesa to zeltu? Tu saki starp kājām, bet tu man teici, ka viņa vagīnā viņa bija. Nu tas ir starp kājām kaut kur tur vagīnā. Nē, nu tas ir pašā organismā nu, iekšā. Lai vagīnā arī tur bija ieslēgti. Jā, tik vat es jau aizmirst, bet kad tu atgādināji, jā. Mm. Viņa teica, tikai viņa varēja pārnest. Tā vectēvs nevarēja, viņa pārveda. Sievietes viņa ir tāds izdarīgāks. Nē, nu sievietēm ir vagīnas jāpiebilst. Nu, šo tādā veidā. Un to zeltu es jau redzēju pie mammas, un varbūt vīvai arī ir pašlaik, es nezinu, jo no mammas viss vīvai pārgāja, tā ka varbūt viņa ir. A, varbūt viņa kaut ko jau iztērējuši, jo tur es... Tad, kad es jau atceros, tur kāds, es nezinu, 5-6, vai ja tas man nec bija vai cik laiks pagāja. Man viņā arī iedeva, nu tā pēc mamiņa vēl, vai mamma, iedeva, kad kāds, laika man bija ar Jāni, tad mēs laikam, jā, mēs tos gredzinus savus, nu, laulības gredzinus ar vecmāmas zelta taisiem, es atceros vēl kā es gāju pie meistera, lai mūsu sataisa, jā. Tā aicīja tos gredzinus, bet kur tie gredzini, tagad es nezinu, bet laika man piezelti ir kaut kur, kur tad viņi var būt. To es nevien nezināju. Nu, daudz ko varbūt tu man nezinās. Uzspēlt kaut kādas jaunas nu, lietas. Tās būs arī. Jā. Nu jā, un bet atgriezīsimies tagad Omskā atkal, kur viņi... Tas bija 1900. Kur Roberts ar Izabelu tagad? Tas bija apmēram 1913, 14, nu līdz 20. Gadam laikam, vai 19. Es nezinu, kurā viņa atbrauca uz Arzabaļu. Nē, 22. Laikam atbrauca. Nu, šim tajos gados atbrauca. Un tad viņa visu mūžu, 20 gadus mūs dzīvoja Azerbaidžānā. 20 gadus? Jā. Tas bija, kad viņa iznāk. Viņa izbrauca tagad 49. Gadā no Azerbaidžāna uz Latviju. No 20 gadi klāt, minus, cik tad būs? 49. 29. Gads, kad viņa jau galu galā, nu varbūt 28. Gads, nu tur kaut ko vai 6. Tajos gados. Viņa gribēja, kad sākas tā padomju savienība uz to Sibīriju, tā, uz to Omsku, ja? Padomju vara iegāja kāds 4 vai 6 gadus vēlāk, kamēr viņa aizgāja. Un tad viņa, kad jau tā atbrauca, viņiem zemi atņēma, visu ko atņēma, un tad viņa pameta visu un aizbrauca uz Latviju. Jau visu aizbrauca, jau nekā, nebija laikam, ko pamest pat, es nezinu kā, bet nu viņa aizbrauca. Bet tu vari iedomāties, kāda trauma bija tiem cilvēkiem. Nu Latvijas atbraucas, nopelnīja savu ar savu. Viņi varbūt, ja kādu, kad vajadzēja kaut ko tur pļaut vai ko, kad vajadzēja fiziski palīdzību, varbūt viņi lūdza kādus pieņēma un strādāja pie viņiem darbinieki, tie laucinieki, ja? Bet, principā, visu pašu, taču tie, kā saka, kapitālisti, buržuita, drugi, nu es nezinu, kā rūtīt. Bet tas ir šausmīgākais, viņi viensētniekiem atņēma visu. Visu, visiem. Jā, jā, pat vienīgās slovis stiepums kolhozu. Un kas tie bija, kas tu, tie paši
nu, politiski tur darbinieki, aktivisti, ja, kuriem nebija ne lupatas, ko sev knapi kādu kreklu uzvilku, bikses vecas kaut kādas. Neko neiegādāja, viņi bija priekšā. Jo... Bet es tagad atceros šito, tu man stāstīji par to, ka Pēters ar Annu satikās. Nu, kas to tieši, ko tu? Ka viņš bija braucis bildināt kādu citu saimnieci. Jā, tā bija varīs. Labi, ka tu pateici. Pastāsti jā, to. Jā, tas bija Neredzes rajonā, tur kaut kur pašā. Es jau tagad neatceros. Kaut kādu bagātu saimnieku meitu viņš bija. Jā, un viņš atbrauca no Peterburgas, toreiz Peterburga, bet kaut kas tāds ļoti... populārs cilvēks. Nu, tas bija tagad jauns, Parīze, vai ne? Mums jauns cilvēks atbrauc un izglītots. Nu, un tad... A, kas viņam bija pa izglītību? Nu, bija izglītība. Nu, tāds profesijas noteikti nebija, bet aizbraut uz turiem. Viņš nebija revolucionārs, bet viņš visur vienmēr nu, progresīvā veidā gāja. Attīstījās. Vienmēr kaut kas bija tāds mm-hmm. padoši kaut kādi tai. Kaut kādi amati viņam bija. Jā, ne, sabiedrība. Organizatoriski amati. Jā, nu kaut kas vienmēr bija. Viņš bija tāds aktīvs. Un pozitīvi aktīvs. Un labs cilvēks bija. Nu, un tad viznāca tā. Viņi dzīvoja neretā kaut kur tur. Un mamma tur dzīvoja. Un... Vecā māte. Jā. Un viņš gāja bildināt, pagaidu, kā es tev stāstu, es jau aizvaru, tur bagātnieci kādu, ne, vai nu, liels saimnieku meitu. Jā, un kā tur tālāk bija, nu, pastāsti, drusk, tā tu man teici, ka viņš gāja to saimnieku meitu bildināt, jā. Un viņu viņam atteica. Jā, un viņš paspīti viņu uzreiz no viņam durviem, viņas durviem, jā, tas bagāts. Aizgāja pretēja pusi, un tā bija mana vecmāmiņas puse tur māja. Un mana vecmāmiņa arī bija tur, nu, mājās, ja? Tu viņas... teici, ka viņas tur, ka tur bija kaut kādi svētki, tā kā, un tur viņas visas sētā stāvēja, pilns ar fošām meitenēm bija. Nē, tā nebija laikam, es nepareizi atstāstu. Es... Nē, nu, vai es atceros nepareizi? Tu... Nu, varbūt, kā es tā atceros, nu, ir tavu paņemsi versiju man, tas nav svarīgi. Nē, tu stāsti savējo. Noteikti tur bija visāds smiešķīs. Nu, stāsti, tu savējo. Nu, un viņš nokaitēja, ka viņam atteica, un viņš bija populārs ļoti, kā tad Peterburgas puika atbrauc kaut gan vietējies, ja? Un viņš tad paņēma un aizgāja pie bagātnieces pretējā pusē kaut kur tur. Nu, es nezinu, vai māja pretējā, vai ielas pretējā. Ne jau pie bagātnieces, ne. Ne, no bagātnieces viņš aizgāja bagātniece, viņam atteica. Un viņš tad aizgāja pretēja pusi, un tajā pretēja pusi bija mana vecmāmiņa. Viņš viņu bildināja, viņu uzreiz arī pretsēviju. Un tā bija Kalniņa ģimene dibināta. Un tur piedzima Izabela un viņas māsa. Un tad viņa māsa nomira 2 gadu laikā. 2 gadi tajā bija. Bet Izabela arī bija vai 2 vai 3 vai kā. Viņa nebija, bet nu kaut kas viens pēc otra. Mm. Un viņa aizvarotas uz Omsku, tur jau bija viena mī. Vai pa ceļam uz Omsku nomira laikam tā mazā. Un viņa pat no vilciena, man liekas, viņu apglabāja to mazo, kad tur kaut kāda stācija bija. Nu, bet es varu arī nepareiz kaut ko pateikt. Tik daudz gadi pagāja. Man 80, kad viņa man stāstīja. Vairāk mamma, ka man palika. Vivianai arī jāpaprasa. Viņa papras. Arī daudz ko zina. Papras. Viņa taču nodzīvoja ar mammu pēdējos gadus. Varbūt tiešām kaut ko vēl... Paprastīšām. Mm. Un varbūt viņa manu variantu drusiņu savādāk stāstīs. Nu, bet noteikti nevis varbūt. Pilnīgi tas varbūt, ka katrs drusiņu... Nu, katram ir sava versija. Jā, kaut gan viens un tas pats periods un tās pašas. Nu, bet viņa taču pat 7 gadiem jaunāka, tā ka tas būs drusiņu vēlāk mūsu. Bet, nu, stāstīt par to, ko viņai mamma stāstīja, noteikti. Mamma mīlēja stāstīt par savu jaunību, par visu, kā viņam tur gāja, par savu institūta gados toreiz. Un kā viņa ar paputi 5 rubļies tie teica, neteica, vēl neesi pierakstīts laikā. Kā viņa ar tēvu iepazinās, vēl veterinārijas fakultāti, viņa patika mans tēvs Roberts. Nu, vīrieši, es nezinu, kā viņš tur, nu tā, viņš viņai negāja tieši. Nepievērs uzmanību. Nepievērs uzmanību. Viņa tad paņēma, saka, es paņēmu, man tas nebija vajadzīgs, bet piegāja pie viņiem, nu tur
kad viņi kaut kādā nesmīsa, kur tur satikušas. Viņi mācījās arī veterinārs fakultāti, man taču ir divas gadus mācījies, laikam studijas laikā. Piegāja pie tēva un prasa, Robert, tev nebūs 5 rubļa tur, es tā biju liela nauda. Man tagad kaut ko tur jāpērk, es tev atdošu. Un viņa paņēma tos 5 rubļus, viņam bija. Un viņa saka speciāli vilku garumā un piegāja pie viņa teica, paklausies, tu nevari vēl pagaidīt, man pašlaik nav, jo mamma nav atsūtījis vai vēl ko. Nu, viņa visādas versijas. Un viņa tā gāja pie viņa ar to, lai atdod tos 5 rubļus. Nu, es varbūt vēl drusim piefantazēju, bet viņa stāstīja, ka daudzējais aizgāja. Un vienmēr viņa nebija tie 5, nu, bet vajadzēja pateikt, ka es tomēr viņam atdošu, tikai tad, kad būs. Nezinu, galu galā atdeva vai neatdeva, bet galu galā viņa apracējās, to es gan zinu. Atdeva ne graudā, bet baudā. Jā. Upšam apracējas galu galā, un inceptors bija mamma. Tomēr sievietēm jābūt. Jā. Tādām, nu, uz ģimenes jau bija. Tā ir bieži, ka sievieti izvēlas vīrieti. Nu jā, vīrieši negrib ģimeni tieši. Attiecības kāpēc viņa negrib? Varbūt ģimeni arī grib, bet tu atbildi tajā laikā. Viņi tas atnāk tas vēlāk. Tas ir tradicionāli, ka sievieti izvēlas vīrieti. Nu jā. Jo vīrietiem atnāk tas drusiņu vēlāk nekā sievieti. Tas fizioloģiski sievieti attiecās atrāk. Nu, bet viņa taču bija jaunāka, tā Izabela. Jā, viņa stipri jaunāka jau bija pa viņu. Tur bija 3. Tā, viņš bija, ot, es aizmirsu jau, bet es labi zināju, kurā gada 898, es domāju, ja? A, Izabela bija. Vai tā bija Izabela? Nē. Izabela bija... Izabela nomira 77. Gadā, ja? Nē. Nē, es meloju. 94. Nu, 90. Viņai bija, Izabela bija 94 gadi. Kurā gadā tad viņa nomira? 94 gadus viņa nocīt. Nu jā, bet tāpēc es arī saku, viņa visādā ziņā 94. Viņa bija 2000. Pirmā, otrā, trešā gada paklausies. Es taču visu ļoti man liekas, ka sanāk tā, ka Izabela ir 98. Gads. Vispār, jā, tu teici. Un tad viņa tā, droši vien... Visi dokumenti mājās ir. Jā. Nu, to mēs varam Skype'ā izdarīt. Nē. To mēs Skype'ā izdarīsim. Izdarīt visu pareizi, jo tagad ir tā. 50-50, papīrs. Tu. Tur man ir mājās, ir dokumenti. 98. Piedzima Izabela, un viņš vēl agrāk ir dzimis. Kurā gada? 98. Izabela noteikti piedzima. 98. Nē, viņa piedzima. Jā. Jo viņa mīra kaut kādos 93. 92. Nu, tad viņa bija 91, 92, 93. A, cik viņiem bija gadu starpība? Viņiem bija 13, laikam, gadu starpība. Jā, un tā kā sanāk... Skaties, es nerunāju kādus gadus. Sanāk, ka Roberts ir dzimis kaut kā... 20 pat to, un tāpēc man tagad jūt. 85. Viņš ir dzimis kaut kādā sanāk. Nē, tur bija 90 kaut kāds. Jo viņa 2900... Pirmā, otrā, trešā, nu neatceros viens no tiem gadiem. A viņš pirms tam, 14 gadu atpakaļ, cik tas būs vēl 13? 89, pareizi, kaut kur tāds iznāk. Nu, zin ko, tagad labāk, ja mēs varam ar tevi pietiekoši dokumentāli to uzrakstīt, jo man ir tie, ir tās fotogrāfijas, ir tās vēstules, ir tie gadi man ir mājās viss tā vēstules salikta. Nu, tad tu to sagatavos, un mēs Skype'ā uztaisīsim. Šitais viss ir mūldošana, es tev atklāt. Skype'ā mēs pēc tam varam izdarīt. Jo es pa šito laiku neesmu nevienam neko stāstījusi. Māsai nevajag, man nevajag, tevi nav. Jo tu te, ja? Un tāpēc man redz, tagad viss saputrojas. Vēl pēc 10 vai 15 gadiem es tev pietiekoši tekoši to stāstīju. Tagad redz, man viss saputrojas. Nu, paskatīsies, mēs Skype'ā uztaisīsim tos datumus. Datumus, bet visu no jauna vajadzēs tā, ka vajag pat es paskatīšu, jā, paņemšu tos dokumentus un skatīšu un stāstīšu, kā tas jā. Ir. Bet tagad parunāsim, kā tur gāja ar to, var cikot, bet kā viņš nokļuva gulāgā? T-
tas Roberts. Kādām jau vārā viņu apcietināja? Tu arī sev aizmirs. Vienkārši mans vecums tagad. Nu, pēdējais laiks stāstīt. Pēc gada varbūt vispār neatriesies, kas ir papiņš tev. Tāpēc vajag man tos dokumentus. Man viss pierakstīts. Pietiekoši pierakstīts. Ar visām manām domām man tur bija viss. Bet vai es visu tu esi to... uzrakstījusi stāstu par to visu? Uzrakstīju stāstu, bet man ir tur visi papīri tādi, kā es varēju. Bet es taču tagad aizmirsu, vai es varēšu tos papīrus salikt kopā tā, kā bija toreiz. To es nezinu. Labi, labi. Bet no ko tu atceries? Vairāk neko laikam. Mēs izstāstījām. Ko tu man uzdēji? Kā viņš nokļuva gulāgā un cik ilgi viņš bija? Gulāgā tāpēc, ka viņš Latviec nokļuva. Tas tā, iznāk... Mamma brauca viņam pakaļ 45. Gadā sākumā uz Vidusauziju, tāpēc, ka viņš no Gulags nebrauc uz Latviju, ka gan viņa ar mammu sarakstīs un viss viņam neļāva rakstīt arī daudz. Dažreiz atteica rakstīt un dažreiz matum ir gāja un viss vienmēr cīnies. Viņa ir tāds, viņa cīnīšanas garš viņa iekšā vienmēr bija. Tas tev no viņas un man jā, no tevis? Jā, jā, tas ir no turienes. Un viņa, ja cita sieviete būtu, vai viņa to varētu tā. Nebūtu dabūjusi. Viņa dabūja apcietināt Latvieti, tur vispār nesam fašisti nazivaļi, ka mēs esam fašisti. Azerbaidžāna, kad mēs dzīvojam mūsu daudz, vat es kā bērns atceros, sēdu pa ielas, un tur bļāva puikas, fašiska idiot, fašiska idiot. Saprot kā? Bet es tur es, nu tagad es tā neatceros, varbūt tur es stipri pārdzīvoju, bet tagad es neatceros, ka es tik stipri pārdzīvotu, ja? Bet tu vari iedomāties, kā maniem vecākiem bija. Ja viņi dzird, ja viņi bērni, to man bļauj, tas nozīmē, kā vecāki taču dzirdēja, ka pa mums tā runāts, ja? Bērni. No saviem vecākiem. No saviem vecākiem, ka pārši bet, jā, un, tā, bet tas... no, tad viņu no Azerbaidžānas aizsūtīja uz gulā. Jā, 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 tas bija visu Azerbaidžānā. Un tur viņš laikam, tas bija, es 35. Tieši tajā gadā viņu arī apcietināja. Un atgriezās viņš, 45. Mamma atveda no Vidusāzijas. Tā ka no 38. Līdz 45. gadā 7 gadu. Bija tur. Bet kur Vidusāzijā viņš bija? O, to es nezinu. To man liekas pat. Nu, mamma laikam teica kādreiz, bet laikam tāds nepazīstams vārds, ka es neatceros. Nu, jā. Man jāpaskatās vēl papīros, kas ir. Protams, tur arī maz ir, jo es to, ko atceries, es nerakstīju. To, ko es nezināju. Jā, tā savilgā. Lai es rakstītu vēsturi. A, varbūt es rakstīju vēsturi, es vairs neatceros. Laikam pēdējos gados ir gribējis rakstīt, jā, gribēju bet tas rakstīt. Es tik atceros to, kad jūs man stāstījāt, man liekas, ka pat Edgars man stāstīja, kad tur tajā gulāgā viņam gāja tīri, ok, tāpēc, ka viņš bija veterinārs. Jā, jā, tas ir, es arī stāstīju, jo viņš tur bija kā ārsts, jo tur ārsts tur nebija. Viņš veterinārs, bet ir kā ārstu. Un viņš man, kā tagad atceros, kad mēs tur mūsu mājās, tēvs nekad nav vai piedzeris, un mūsu mājās praktiski es dzēroju tādu, nezināju, ko tas nozīmē. Bet, kad nāca viņa draugi, vienmēr bija tāda karafeja ar balto šņabīti un mazas tās glāzītes. Un viņu vienu glāzīti dzera visu vakaru. Praktiski to šņama pudlu viņa laikam dzera pusgadu vai gadu tie. Nu, tur es tādi dzērēju bija manam draugam papam. Nu, viņam tādi draugi bija, nebija dzērēju. Nu, un, pa ko es tieši teicu, kāpēc es sāku runāt par to? Pa gulāgu, mēs runājam, ka viņš tur jā, bija par ārstu. Jā, jā. Un tur, kad viņu aizsūtīja tikai tāpēc, ka viņš latviets, nekas cits nebija. Nu, bet viņš arī bija ļoti aktīvs tāds pļāpa, kā tu, kā es. Mēs tāds tādi esam, tas nāk no viņa. Nu, un laikam tāpēc viņu, varbūt viņš kādreiz pateica tā brīvu domu un tā tāda veida. Neko viņš sliktu neizdarīja, nevienu viņš nenošau, neko, nekādu agitāciju netaisīja, bet nu, tā ir. Nu, un uz to vidus, nu, viss, pa vidus ausu es te pateicu. Kā, un es atceros, kad tas bija Edgars laikam jā. Stāstīja, ka? Ka viņš tur tajā gulāgā... Jā, viņš kā ārsts strādāja, kā medārsts strādāja, medicīnas. Un arī ar veterināru ārstu. Nu jā, paralēli. Un tāpēc vienmēr arī bija tie, nu kā, nu...
cilvēki. Jā. Lopiņi, lopiņu sārstē, lopiņi arī ir gaļa, ir piens, viss kas. Nu, tā ēšana, mēs nekad necietām. Manai mammai, kad mēs Azerbaidžānu dzīvojam, viņa bija ļoti populārs ārsts tur tā Azerbaidžāna. Nu, kā mēs dzīvojam, jā, tagad šeķis saucās tā pilsētā. Un viņas, cik es sevi atceros, mazā būdami, es atceros, ka pa mūsu dārzu paklop, pazvana, nāk, nāk tie cilvēki, vai pie mammas, vai pie tēva, nu, viņš ir medici taču, vai viņš lopu medicis, vai medicis medicis, cilvēkiem visiem ir vai lopiņš, vai māsa, vai pats, kurš laiku nāca cilvēki. Un ko viņi nesa no kalniem, kad nāca? Kāza pienu, tad gaļiņu arī no, ar kāzu saistīts. Tad kaza sieru, nu, ādas. Ādas varbūt nesavot, nu, čības taču šo, viņš man taču sašova čības uz skolu, 45. Gada gāju uz skolu, nevarēja nopirkt kurpes, vai viņiem nebija iespējas, nu, nevar būt, ka nebija, jo viņi tomēr praktizējas uz vietas, ja, un nebija kurpes, viņš paņēma no ādas. No ādas sašoja man čības. Es kā tagad atceros, ka es visu vienu ar seju ar ādas no šitām šņurņām. Ja? Šņurītē. Šņurītē. Nu, tāda veidā. Un tad tu stāstīji, ka viņš bija ļoti saimniecisks un jā, pats, kā, pats kupināja gaļiņas. Jā, un, kā... kupināja Jēkabili, kad mēs dzīvojam. Jau gados cilvēks. Ja? Nu, pirms jau, kā saka, tas pēdējais sezona, pēdējais periods viņiem dzīve bija Jelgava. Tēvs nomira... Jēkabili. Tēvs nomira 60. Gadā un mamma 94. Tā es nāku. Nu... Un viņiem bija 91, 2, 3 gadi, kaut kas tā bija. Tad viņa laikam 90... Viņai bija 94 gadi. 94, tad viņa... Nu jāpaskatās. Tas nav svarīgi, bet... Tagad šitos gadus es tev neprasu pa gadiem. Jā, nu, bet es principā saku. Vai runāsim pa lietu. Nu, tā ir lieta arī. Nu. Nu, un... Tev vajadzēs daudz ko izmest, ka tur tā, kas, nu, nederēs noteikti, kā kaut ko tagad stāsti. Haotiskais tu būs daudz. Nu, labi. Man patīk, kā tu smaidi. Kas te ko izmest, manu mammiņu? Izgriezt, nē, nu, izgriezt vai? Priekš kam? Nu, tu taču haots, man rusiņ jāsavilk viņus. Loģiska gājiena. Neko tu loģiski nevar savilkt. Kā ir, tā ir labi. Un tad, kā viņš ārstēja, nu, lopus viņš ārstēja, kā vajag lopus, un ar tām pašam zālim, jo zāles vienāci lopiem cilvēkiem, ja? Un viņš, ko tur es nekamās tāds zāles antibiotis vispār nebija vēl tad, kad viņš sāka. Un tad viņš ar jodu ārstēja, vodko ārstēja, pagaidi, jo, nu, jodu, vodka, izšķos trīcija, kas tur bija, no tādiem. Ūdeņraža pārskāve? Varbūt. Kaut kas. Sāls? Neatceros. Ūdeņš jau aizmirsu. Zināju ļoti labi viss šitās trīs. Etiķis? Nē. Viss parastās, kas mums ir, ja? Un viņš ar tām ārstēja. Bet ko, kas tas trešais bija? Nu, labi. To jāpaskatās, jo man tomēr ir kaut kādi pieraksti. Tā nav, ka es... Man nav pirks, bet man Ziepes. Nav tāda, lai es būtu vēsturi uzrakstīta laikam. Mm. Es neatceros. Varbūt es mēģināju, jo tu kaut kādu mēģināji. Zoda. Soda. Jā, tieši soda bija pareizi. Trešais bija soda. Un viņš, kad dzīvojamies mājās, arī viņš nekādas zāles nelietoja tikai šitās. Tā viņš visu mūžu dabīgi bez ķīmijas iztika. Cik viņam bija gadi, ka viņš nomir, domā? Daudz bija viņa. Nu, maz salīdzinoši. Man, es jau tagad salīdzinoši ar viņu, ka tie ar mammu. Ne, mammai 90 pāri bija. Viņam bija, to es pateišu, viņš 60. Gadā nomira. Nu, skaiti. 60. Gadā. Kādi 63, 65. Man liekas, ka 70 vajadzēja būt. Kāpēc neiznāk 70? Iznāk. Iznāk, tas iznāk. Izabeli bija tā. Jā, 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 viņam iznāk. Viņam noteikti bija 75 kaut kur. Kas bija? 70 pāri bija. 3 vai 4, varbūt arī 5. Nu, nu at jāpaņem, jo tagad mēs, es nevienam nestāstīju. Nu, tevai nerunāsim vajadzīt. Par to, ko jāpaņem. Labi. Runāsim par lietu. Var sakot, tagad jūs... Mēģināšu atcerēt. Jūs tur, nu, un tad jūs tur Azerbaidžānā, tu piedzimi. Un visi, tu... viņi, visi seši bērni Azerbaidžāna piedzimi. Jā.
Visi seši bērni. Un visi mirušie bērni tur apglabā. Tagad Edgars pirmais bija, kas tie apglabā. A, tajā, kas tā bija par pilsētu, kur jūs dzīvojāt? Nuha. Nuha. Viņa saucās tagad viņa Šeķi. A, kādā rajonā tur? No Baku nav tālu no galvas pilsētas. Nu, es nezinu, tā likam kā Rīga. Dienvidos, ziemeļos. Ja tev parādītu kartu, tu zinātu? Nuhu noteikti. Nuhu tu... Kurā vietā tu dzīvoji? Nu, Azerbaidžāna tas ir... Nē, nē. Kurā Nuhas vietiņā? Kurā pilsētas galā? Es zinu, kur tas ir. Jā, pilsētas... tagad priekšā man viss tas ir. Ja tev karti parādītu, tu varētu apmēram zināt? Nu, kā karti, tur tikai punkts būs vairāk nekas. Bet es vēl tagad atceros visu mūsu to pilsētu, kā es tur esmu. Nu, tur gāju skolu un kā mēs tur vērni, tur, kur mēs dzīvojam, skraidiem. Tur es vēl Edgaram teicu pirms gadiem no. pieciem. Nu, braucam uz Nuhu, aiz izstaigāsim tās vietas, parādīsi. Starp citu, tava mamma to izdarīja, mana mamma, tava vecmamma to izdarīja. Mēs braucam, viņa speciālis beidza vidusskolu, viņa teica, zin, Klērniņ, aizbraucam pa Volgu. Un tad ar to Volgu mēs arī pēc tam pārbraucam uz Azerbaidžānu, bet tā ir ar Volgu vairs nav saistīta, bet nu tā pēc tam aizbraucam arī uz Azerbaidžānu, jo viņai Azerbaidžāna teik daudz, nu viņa tur 20 gadus visu laiku viņi bija populāri daktari. Kad mēs tur aizbraucam un tās, zin, ko Azerbaidžāni tādi, rādusi, kā, doktor, naš doktor, priehal, es tagad vēl atceros, kāpēc. Viņa gāja tur pa saitam tā, ka, nu, tā, tajos laikos. Un tās vecās, tā kā ķoniņiena. Jā, tā, ka vecās sievas, viss viņus vēl atcerējas. Tagad, protams, neviena nav tas ir. Bet viņa vēl paspēja tur aizbraukt, kad vēl, kamēr paspēja, vēl atcerējās. Jā, un mani paņēma līdz. Un mēs aizbraucam pie viņas. Kurā gadā? Un viņa, mēs aizbraucam pie viņas, vat tās draudzenes, kas ar manu papuīti, kā gribēja, nu, būt kopā, ja? Pie tās draudzenes, viņa pie Volgas, Rastovnadā, nu, tur, nu, netālu no Volgas, tur, Rastovnadā, tas jau pie Kaspijas jūras iznāk. Aizbraucam uz Turinu, un vat es tad satiku viņu arī. Un mēs aizbraucam ar mammu, mamma man to es teicu, es beidu viņas skolu, viņa saka, zin, ko aizbraucam, es gribu satikties ar savu jaunības draudzini un gribu to paskatīt Rastovnadā, nu, visu šito. Un viņi vajadzēja kompānijā, kāpēc man nepabraukāt pa šitām vietām, es vairāk tad neesmu bijusi tā, ka ļoti labi. Mēs turēs vēl Himki tādu mākslīgo ezeru toreiz veidoja, nu, būvēja kaut kur tur pie Volgas arī. Un tad es atceros, kā mēs tur šļūzes taisīja, kā mūs, nu, mēs bijām augšā, ja, iebraucam šļūzes, un kā mūs nolaida lejā, un mēs aizbraucam pa Volgu, ar Volgu tālāk. Nē, Rastovnadā, nu, tas iznāk pa Danūna, vienā, nu, es neatceros. Ar kuģīti kaut kādi, ja? Jā, jā, visu šito, un kā mēs laidamies, kā ūdens krīt, un es uzlēju, un te sienas visas, to es tagad atceros. Tādu piedzīvojumu bija. A, kurš gads tas bija? Nu, tā institūta beidza, ne institūta, bet skolu. Tas bija 56. Gads, kad es beidzu, nu, 57. 58. šitie gadi. 58. Jā, tad viņi tikai kaut kādus 10 gadus pēc aizbraukšanas aizbrauc uz turien, jā? Es nezinu, kā Un labāk būtu, ja es tomēr izvilktu to vēstu, ja nevajadzētu tā pa tūkšu. Nē, daudz kas būtu labāk, bet vai mēs to vispār izdarīsim, tas ir cits jautājums. Pirmo reizi mēs vispār piesēdāmies, cik mums ir gribējies, un nekad netiek tas izdarīts. Te vai tu kaut kādu būtu, tu nevarēsi, jā, papaist kam jau. Pagad, tagad runāsim tālāk. Mēs varētu visu. Vārdu sakot, un kad tu... Jā, man būs iedušķi raskatā paiedu. Vai braukšu paņemt visus tos dokumentus, tur nav tālāk. Nevajag viņus. Nu, vai kopijas? Lasīt. Kopijas vajag uztaisīt. Ā, kopijas tev atstāt. Jā, pareizi. Nevajag nevajag dokumentus ņemt. Vajag, lai papīru, nu es nevajag tev jāatdošu. Mamma, bet par to tagad nerunāsim. Jā. Tagad mēs esam ierakstā. Jā. Tagad pastāsti man, kas tur... un tad tu aizbrauci ar viņu uz Turienu, un uzreiz tur arī aizgāji kaut kur mācīties uz Arhangelsku, ja? Arhangelska, tā ir sievir. A, šitais jūk. Kaspijas jūra, tu... nu, padomā. Tie ir ziemeļi, un tie ir dienvidi. Jā, tu atcīsti. Nē, es runāju pa laiku. Tu pēc skolas... Skolas es pēc diviem gadiem iestāju Arhangelskā augstskolā. Jā. Medicīnas institūtā Arhangelskā iestājums. Vēl man Viva stāstīja kaut kādu interesantu notikumu, ka tu biji kaut kur aizbraukusi uz Krieviju, un mamma tev brauca pakaļ, ka tu biji pazudusi. Jā, jā, jā.
Tas bija tie 56. līdz 50. Es iestājos institūtā 60. Kad, nu, es nezinu, kurš tajā laikā tas bija. Vai es 58. gadā iestājos? Es nevajag aizmirst, kurā gadā es 58. 64. beidzu, 58. jā. Es 56. skolu beidzu, 58. institūtā iestājos. Un vat par šitiem diviem gadiem, nu, laikam mums ar viņu tomēr bija kāds konflikts, es neatsaku. Ah, nē, konflikta tāda nebija. Tas bija tas, ka es gribēju institūtā stāties. Divi gadi taču man tur bija pa to laiku, ja? Un viena no tiem gadiem es aizbraucu uz Vitebsku. Un vat tur man atbrauca tad mamma man pakaļ. Es tur stājos uz Vitebska institūtā. Man liekas, ka es stājos, bet es neiestājos. Es iestājos tikai te, Rīgā, pie mums. Nē, tu arhangelskā iestājies. Arhangelskā, jā. Un tad pārgāju uz Rīgu, jā, pareiz arhangelskā. Jo Vitebskā es neiestājos, nākošu gadu aizbrauc uz arhangelskā. Ko man kas nesūlo? Es pamēģināju, pirmo gadu es pamēģināju Rīgā, netiku. Naš doms savietiski izsajūs. Jā, jā. A, ka viņš tak iest? Tur es braucam visur, kur gribējām. Bet, tagad arī braucam. Bet tur tā ar to Vitebsku bija kaut kā dramatiski. Kāpēc viņai bija jābrauc tev pakaļ? Es laikam negribēju atgriezties, jo man taču, es nebiju institūtā iestājusies, un man tur, es tur biju jau pastāvīga. Ko tu tur darīji? Es celtniecībā, es kā, nu, un darbu, kur es meklēšu? Es taču neko nezinu. Pat, vai šī damašņa ir jūnaka? Pēkšņi trāpju tur. Un kur es aizgāju? Es aizgāju uz celtni. Es neko nezināju. Absolūti, kur es eju? Es pirmo reizi tur. Ne man draugi, ne man draudzenes, nekāds man līdzi. Es viena pati. Bet, kas man bija? Man bija kofers, čemadāns tāds, ja? Un iekšā visas mācības grāmatas, ar kurām man vajadzētu mācīties, lai es iestājos institūtā. Medicīnas institūtā. Man tur nekas cits nebija. Man liekas, pat kleitas daudz nebija. Varbūt tāda viena kāda mājiņa tur bija, es neatceros labi. Bet galvenais bija tas grāmatas, lai es domāju iestāties. Un es domāju, ka es tad Vitebskā stāšos. Un vienalga, kur man stāties, ja? Stāšos Vitebskā. A, mammai. Un kā ar to iznāca, man bija Ģelgava, vai Jēkabpilī, arī mana draudzene. Mēs skolā mācījāmies kopā. Un uz vienas ielas dzīvojam. Un mūsu skolotē arī tie pašie ielas dzīvojam. Un tad es viņu no Vitebskas rakstu vēstuli, kā man iet. Pie viena arī mammai rakstu, bet mammai, protams, es biju uz viņu dusmīga, jo viņa negribēja, lai es aizbraucu, bet es aizbraucu sopšu. Nu, kaut kāds tāds, vat, nu... Nu, nevar, bērnišķīgi tādi. Nu, tāds nevar teikt, ka konflikts, bet, nu, es gribēju savu. Jā. A mamma, nu, saprot, nu, kur viņa to meitiņa palaidīs, kur tikai mājās dzīvojas, nu, kur tad viņa palaidīs? A kā tu celtniecībā tur strādāji? Kur tu savā? Ko tu tur strādāji? Ko tu darīji? Es ķieģeļus padevu. Nu, kaut ko taču vajadzēja. Nu, es aizbraucu uz vecu pilsētu, uz nezināmu pilsētu. Neko nezinu. Kur iet? Arī nezinu, bet es paprasīju uz ielas. Ja tu strādīci, nekam tur, ka kaini būtu, nu, kaut ko tādu. Un viņam parādīja. Un es aizgumu pateikt, jūs ziniet, es gribu stāties institūtā, jo tas Vitebs, ka tur arī ir institūts. Bet tagad nav laiks, es gribētu pie jums pastrādāt. Tā viņa katrais, nu, kā... Katram cilvēkam kā, priecīgi. Jā, katram cilvēkam bija priecīgi, ka nācis celties. Mm-hmm. Uzreiz man kopmītne, uzreiz grāmatas es tur noliku. Un vispār es trāpīju, man nepatīka tā īsta. Nu, kā man var patikt tās istavas? Tur tādas meitenes bija un puikas, ka vai. Bet tur viens pāris bija, kas man tieši pretim gulēja. Bet, nu, viņi uzvedās pieklēgi, es neatceros, lai tur kaut kas būtu tāds, nu, ka tu nepieklēji. Nu, vat. Vienā istabā? Visi vienā cik, istabā. Cik cilvēki? Tur mēs bijām kādi 5-6 cilvēki. Man vienu istabu neviens nedavē. Visi vienā istabā, kā jau celtniekiem. Ko tu domā? Nu, un pēkšņi es redzu mamma. Kā tas iznāca, es savai draudzenei uzrakstīju sīki visu, kur es esmu kāds, visu savas piedzīvojumus visu aprakstīju. Un tu pat rakstu mammai, ka neuztraucies, es tam ir stāšos institūtu, nu tā, nu ļoti tādu, nu neoficiāli, bet nu tādu mazu, bet nu noteikti nesirsnīgu vēstuli. Nu, un pēc šī mammai saka, kā tu zini, kur es esmu, kaut ko tā.
tu man vēstuli atsūtīji, bet tur bija rakstīt Zdravstvuj, kā man to draudzene sauc? Viņa, draudzene esi te, Zdravstvuj, mamā. A, tu sajauci, jā? Ja? Sajaucu vēstuli. Adreses? Konvertu sajaucu, konverti bija uzrakstīti. Un es ieliku iekšā otrā. Draudzene saņēma mammas vēstuli, mamma saņēma manu, kur es pilnīgi visu aprakstīju, kas pa tiem diviem gadiem notikas. Un mamma bija priecīga, viņa vismaz zināja, kas ar mani ir. Protams. Ka tur nekas ļauns nav un tā tālāk, bet tomēr brauc uz Vitebsku, lai paņemtu mani atpakaļ māju. Un es arī tikko viņa attaisīja durvis, bet te bija pilns nožas cilvēks, ko es uzēju. Viņa, Erna, braucam vājas. Jā, mamma, braucam. Mums vairāk nebija, neviena vārda. Nebija nekas daudz jāpārliecina. Es paņēmu savu kuferīti un aizbraucu. Bija apnicis cilvēks ķieģeļas, jā. Varbūt tās un tad, nu, zin, ko tur tāda kompānija. Es netieku, ka es dzērēju kompāņu trāpīt. Tā varbūt bija mana laime, varbūt man arī cāktos, ja tas viss, nezinu, kā tur būtu. Un tad ar puišiem es neielaidos. Es viņus nelaidu tūmā, man viņi visi ir iebijās. Jo man tā dzīve nepatika, ka es tāda dzīve dzīvoju. Bet, nu, citas man es visu nebivāju, vajadzēju koties. Un izkārt sauri, neviens uz mani tādu, ar tādu spēku, neklupa, nekrita. Viss atkarīgs tomēr no sevis, kā tu sevi nostādīsi. Pat jau kāda kompānija, nu, var gadīties kaut kādu nevairus gadu. Nu, runājot par puišiem, tev skolā arī kādi forši puiši bija? Kā tu domā? Man tagad vēl stāv vēsūts, ko viņi. Viens palika pa jūrnieku, un kad viņš aizbrauc uz jūras skolu mācīties, sūtīt vēsūts. Nu, tā pirmā, varbūt, var teikt, ka pirmā mīlestība. Nu, nezinu. Kā viņi sauca? Kā tev sauca? Ivanov uzvalds un vārds. Jorģī laikam, jā. Man ir fotogrāfija un otrā pusi uzrakstīts, kā viņu sauc. Un tās gan uzstājās, lai mēs aprecējamies un tā un tā. Bet tajā laikā, kamēr es neiesājos divus gadus, es gāju pie mammas uz slimnīcu un es gribēju medicīnu. Pie mammas uz slimnīcu uz infekcijas nodeļu viņa vadīja infekcijas nodeļu. Un es gāju tur un tur viņai bija arī puiši visādi. Un mēs gājām, kad mamma vizīt apkot taisīja. Un es arī blakus, un tad viņa man katrs, viņa tā centās fizikā jau daktors, un kā studenti gandrīz visu to stāsta. Un viens tur iemīlējas mani. Kā mēs tur ejam, viņš tā kautrējās, nevar viņai neko pastāstīt. Un viņa vienmēr lūdzu, lai mēli rāda, jo mēli daudz ko dot. Nu tajā laikā tomēr viss tā laboratorija bija pavisam citādāka. Nu, un tad viņa lūdza viņam, es kā tagad atceros parādu mēli, viņš saka, kauns bija manā klāpē parādīt mēli, bet viņš, viņa pateica, ka man patīk jūsu meitēs viņu precu, a viņa pateica, zin, kur puisi, bet zin, viņa grib mācīties, vai viņa ies tagad precēties, viņa neies precēties, ne tāpēc, ka tu vai cits, bet viņa grib mācīties, un tā viņš man personīgi nebildināja. Viņš zināja, nu redzēja, un es tiešām es ar vienu tur nekādu neflirtu taisu, netaisīju. Es, nu, es tā kā tiešām domāju mācīties tālu, kurš un tā. Bet draugi man tā bija. Nu, tur bija. Nu, kanģies kā tev gāja? Arī pietiekoši, jā, ko tu, latvieti atbrauca. Tur tās krievi meitenes un puiši. Nu, var teikt, nu, latvieti tā ir cita lieta. Nu, es tev atkārtu pateikšu, es arī biju tāda starp viņam, nu, varbūt to nevajag rakstīt. Vajag. Tāda, nu, inteligentāka starp viņam. Nu, nekas inteligents nebija, bet, nu, mūsu ģimene, kādreiz bija mūsu ģimene, tā tur bija. Nu, tev tomēr ārsti vecāki, nu. Nu, jā, tas bija redzams. Bet kā tu iestājies tur ar Hangieskā? Es iestājos vienkārši, es gāju uz institūtu, pieņemšanas laikā nodevu dokumentus un iestājos. Nodīgu eksāmenis un iestājos. Uz, uz skolu uzreiz sākās vai bija jāgaida vēl mēnesi? Nē, man uzreiz, kad es stājos, man jau kopmītni iedeva un tā es dzīvoju tur. Bet es kopmītni nedzīvoju, es aizgāju pie vienas sievietes, tantiņas, viņa man ļoti ilgus gadus kā savu mazmētumu. Viņa tur arī pa mani. Viņa bija vientuļa, veca sieva un no veciem krieviem, kur ļoti sirsnīgi tur. Nu, es pie viņas tur arī viens tās. Tas tiešām labas veca sieviete, krieviete.
iznāca tā, es, kad tur stājos Arhangelskā institūtā, tur es iepazinos ar vienu meiteni. Tā jau bija studenta, laikam, 2 gadus jau nomācījusies. Un mēs kaut kādu sākam runāt, es tagad neatceros, kurš piegāja un kā tur iznāca. Bet viņa teica, nu tā, te žīšķiš griežīts, a ja уже уезжаю, я уже перехожу в общежитие. Если хочешь, иди на моё место к той женщине. Tā sieviete ir ļoti jauka. Nu, viņa man pateica, ka ļoti jauka. Viņa vienmēr man bija kā pēc pamiņa. Lūk, viņam tikai labas vārdas. Es saku, a, почему нет? Конечно, хочу. Viņa man aizveda pie viņas. Un es pie viņas nodzīvoju 2 gadus. Tiešām ļoti simbā. Vat, saka, grievietis ir tādas sirsnīgas. Vat, tā ir no vecas grieva inteligenta. Bet viņa nebija inteligenta. Viņa strādāja slimnīca. Un viņa bija slimnīca darbinīca. Viņa strādāja slimnīca pa neapkopēju, bet sanitāru. Mm-hmm. Un tas ir apkopējis latviešu valodu laika. Un viņa tiešām, viņa pamanīja, ka par savu neitu. Jā, nu, sanitārs, tas ir tāds, tomēr, kas cilvēkus apkopis. Nu, apkopis. Nu, jā, bet viņa... apkopējis ir tas, kas nē, telpas apkopis. Nē, es neteicu neapkopēju, nē. Es uzreiz salaboju. Sanitāri viņa bija. Un viņa tiešām mani uzņem, un kad es pēc tam pārgāju 3. kursā uz Rīgu mācīties, viņa man sūtīja, jā, un vēl piedzimi tu. Viņa taču pirmo kleitu atsūtīja viņa. Tā, ja tu vēl atcerīsi, varbūt mums pēc tam tā kleita ilgi bija, tagad nav, nezinu, kur. Zilā kleitiņa ar baltām kaut kādām tādām, nu, maza kleitiņa. Viņa zināja, ka es apprecējos, nu, mēs ar viņu sarakstījāmies, jo mums bija sirsnīgas attiecības. Un tad viņa man atsūtīja, kad viņa zināja, ka tu piedzimi man, tev to kleitiņu, skaistu zilo kleitiņu. Pirmā kleitiņa bija no viņas, no Krievas sievas. Sanitārs, slimnīca, sanitārs. Ļoti sirsnīgas bija. Mm-hmm. Un tā iepriekšējā arī meitene, vai viņa tikai labi atteica, nu, atsauksies bija. Mm-hmm. Un kas bija? Tur bija tā čugulnē krāsens pa visu istabu. Mēs laikam, man liekas, viņa bija viena istaba tikai. Mēs laikam, nu, viņa kūnu to, tā, kā viņa sauc. Spaļinēja miestas davāla, laikam tā tas bija. Ak, šitā, pat jā, ne istabu, bet guļvieta, ja? Nē, guļvieta bija. Un, bet istaba bija tāda gara, viņa nebija liela, bet pietiekoši plata, bet gara bija. Tāpēc varēja viņa vēl tādu meiteni pieņemt. Kāpēc es tur aizgāju? Tāpēc, ka tā tur dzīvoju. Bet pēc tam tu arī aizgāji uz kopmītni? Jā, jā. Es aizgāju prom no viņas. Nē, ne uz kopmīti, es atbraucu uz Rīgu. Pareizi, tu samainījies uz Rīgu tālāk studēt, jā. Tur mirdza man visu laiku arī, un mamma. Un ko tu tik tālu nāc, brauc? Mirdza saka, brauc, a mirdze bija pa visu Latviju. Viņa visu regulēja, kur smācās un ko. Viņa tas neko nemaksā. Un viņa izdarīja tā, ka es atbraucu no Arhangelskas taisnā ceļa uz Rīgas medicīnas. Es pat nezināju, ko tur darīt un kā. Nu, dokumentus, laikam, tur izņēmu un iesnīcu, laikam, tas bija tomēr. Nu, nevar bez tā, ja? Bet, principā, man vispār ar to mirdzu tur un mamu. Viņa prēma, ka nu, pa man vienmēr rūpējas visu, lai man būtu un tā tālāk. Bet man tādā ziņā bija vienmēr, nu, blatbaļšu iesimušanas, kas es, ja viņi zināja. Tiešām tur man paveicās, bet tas tāpēc, ka mamma tāda ir. Bet kāpēc tāpēc, ka... tu uzreiz nestājies Latvijā? Es stājos, neiestājos. Es neiestājos, man vajadzēja tos 2 gadus. Bija liels konkurs, jā? Jā, jā. Vai, 6 vai vairāk cilvēki bija parasti. Uz vienu visi... vietu, jā. Jā, jā. Un tad vajadzēja vismaz visus 5 nolikt. Nu, varbūt 4 kādu. A, es pat 3 varēju dabūt. A, kāpēc 3. kursā varēja? A, 3, jā, pēc 2 gadiem, un stāža man bija tieši medicīnas institūtējus, pie mammas strādāja, jā, par dezinfektoru es strādāju pie mammas, un tad man tie dokumenti visi bija, nu, tas pismēl tā bija izdarīts, un es gāju strādāt tāpēc, lai es pēc 2 gadiem iesniegu tos dokumentus strādas, tādas kā man vajag, un tā es tiku uz institūtu. Pēc 2 gadiem, jo tajā laikā, medicīnas institūta, ne tikai medicīnas, man liekas, vēl kaut kur varēja iestāties bez konkursa, ja tu tikai noliec. Kaut uz trīnieku visu noliktu, bet es labi pietiekoši noliku. Zinu, kā tagad fizikā es 5 dabūju, bet trīnieks man bija, es neatceros. Nu, bija trīnieks arī, bet tam nebija nozīme. Kaut visu uz trīnieku noliktu, ja tu jau iestājis, jo tev ir 2 gadi medicīnas iestādes strādāts man.
Man tie divi gadi, man bija tā, ka es strādāju medicīnas. Mm. Nu, man taču mamma aktīva, tāda pati kā tu, tagad kāda pārkams bija. Tas nāk no manas mammas viss tā aktivitāte. Viss. Nu, tēvs tev arī bija aktīvs. Tēvs atkal bija pa savu, viņš pa ģimeni, viņš redzēja, ka Izabela visu dar, kāpēc viņam tur vajag. Bet tā, viņš gādāja, protams, pa mums ir naudi, visi dzīvīgi ģimeni, mums bija ģimeni, mums laba ģimene bija, viss normāli. Dēls bija, meita bija, un tad otrā meita. Ak, pēc otrā meita, jo mamma aizbrauca uz Azerbaidžānu, papu atveda uz Vidusāziju, ja? Atveda papu uz māju. Jo viņam nejāva no tā, kur viņš bija apcietināts Arhangelskas apgabalā. Ja? Viņam... Arhangelskā? Arhangelskā gabalā. Apgabalā. Arhangelskā. Pēc kā atcerējies? Nu, nē, nu tāpēc es arī aizbraucu uz Arhangelskā. Mājās jau tas vārds skanēja. Jā? Nu, es domāju, ja tas man būtu pilnīgi sveša vieta, vai es brauktu. Bet tā, ka jau bija zināma vieta, kaut gan es tur nekad nebiju un nezinu, ja? Bet, nu, mājās skanēja tas vārds kā tad. Nu, nu. Nu, un, kad tur es sāstīju. Nē, un mamma atveda viņu taču uz Azerbaidžu. Un tad radās Viva, tu gribēji stāstīt. Nu, jā, un tad Viva radās. Viņiem bija jauns pavasars. Nu, noteikti. Kā tu domā, 5 gadus laikam viņa bija šķiet, vai cik asas? 7. 7. Nu, protams. Un viņa sarakstījās visu laiku, viens par otru tomēr uzmanījās. Nu, protams, mamma vairāk. Jo viņš apcietināts tā, ka esam cits stāvoklis. Un to var viņa panāca, ka viņa uz... Viņa gribēja uzreiz, lai viņu uz mājām mums sūta, ja? Kad viņu palaida no tās Arhangelskas apgabala cietuma tur kaut kāda nometne, ne cietums un nometne. Kad, lai viņš uzreiz brauc pie mums uz Azerbaidžānu, neļāva tikai uz Vidusāziju. Nu, tad viņa no Vidusāzijas viņu izieta. Neapstājies ar to, ka viņa viņu tā, nu, neiedāja. Viņš bija no sākuma Arhangelskā, pēc tam viņa pārsūtīja uz Vidusāziju. Jā, kad viņu atbrīvoja, tikai drīkstē dzīvot Vidusāziju. Uz Azerbaidžānu pie ģimenes atgriezties, viņam neļāva. Tā tu gribi teikt, ka viņš Vidusāzijā bija jau atbrīvots? Pirms tam viņš bija atbrīvots. Kā viņš no Arhangelskā bija atbrīvots, tur bija pateicis, kur viņi var dzīvot. Un pie mammas uz Azerbaidžām viņam neļāva braukt. Ak, Dievs! Jā, bet ļāva uz Vidusāziju, tas taču no Arhangelskas, no Azerbaidžāna un Vidusāziju. Tad Vidusāzijā viņš nebija ieslodzījumā. Nebija laikam, jā. Viņš... Bet nu bija no tur, kur visus palaida viņus. Kaut kāda tāda tur atkal darba vieta, jā? Jā, jā, nu tā... Nekas tur labs nebija. Ošam bija, nu, nebija apcietināts, bet laikam uzraugs kaut kāds bija. Es nezinu, kā. Kaut kāda darba vieta. Jā, kaut kas tur tāds bija, bet apcietināts jau neskaitījās, bet mājās nejāvē nāk braukt dzīvot. Forši, ne? Neapcietināts. Neapcietināts. Nu, tad mamma bet tu, mamma panāca. Arī tā tik viegli tas negāja. Panāca, ka viņu bija atļāva ar visiem papīriem, viņa aizbrauca tēvā atkadumāju. Un tad, protams, Vivian norādījās. Visiem prieks bija. Pāri visam. Manu māsiņu bija, nu visiem. Edgars arī Vivianu mīlēja. A kā tā jūs tur vieni paši bijāt, ka viņa aizbrauca? Nu, kāds laikam jau pieskatīt, cik viņa tur aizbrauca un atveda, cik tur vajag. 48. Gads tev bija kaut kādi 10 gadi, ja? Laikam. Nē, 45. Gadā tu teici. Nu, tad cik tur bija? 7 gadi tev bija, cik jā. Cik tur bija, tur bija. Mm. Taču apkārt cilvēki ir atrast, ja var ar ko atstāt. To es neatceros, ka man atstāja ar brāli. Cik tev ar Edgaru starpību? 10 gadi. Bet viņa jau bija 17. Nu jā, un mums starpā es tev teicu divi mīri bērni. Tā ka viņš jau varēja tev pieskatīt jā, jā. Arī. Nu nē, nu tā atstāt laikam nevar. Es domāju, ka kāds daktarīts, nu no draugiem kāds jau bija. Vai... Bet mēs mājās dzīvojam, es neatceros, lai mēs kādā. Citā ģimenī dzīvot. Laikam kaimiņi. Tur, nu, kā jau kaimiņi? Un tur, zinu, tā kā ģirieņa vaļ šai tai vieta, nu, jā, kur mēs jā. Dzīvojam. Tur katrs pa katru visu zināja, ja kāds mīra. Vot es ļoti atceros viens pēris. Nezinu, laikam pazīstam viens. Nezinu, kāpēc es tās atceros. Bet atceros arī vat šitie žogi ar akmeņiem, ja, ko es tev teicu. Un tad
Tur tā bija, kam tās bērs notiek. Visi kaimiņi, visi pazīstami. Sveši cilvēki, bet nu pazīstami, nav draugi. Tā nav te, nevar teikt, ka sveši, nav draugi. Visi nāca tā ciemo, nu, ciemos atvadīties arī. Un es atceros, ka mēs tagad vat, sēdējam uz tiem akmiņiem un sēdējam, ēdam plovu. Tad viņi vārīja milzīgu katlu ar plovu, ko nozīmē plovu. Rīsi, šitie kastāņi tur iekšā, nu tas treknais, aitas gaļa, kastāņi iekšā, āboli, bumbieri, visie tu suhā frukti, nu bet garšīgs. Tas, un tā putra bija katrs īsiņš. Es tādu vispār dzīvē neesmu ēdus. Jā, te nav tāds, te dažreiz saka plov. Tas kaša, nekad tas plov tur nav. Tur katrs graudiņš atsevišķi un ēda ne ar karotim, ne ar ko es arī tā ēdu. Ar roku, hop un hop, te viss notiek. Cilvēkiem, kas tur ēda, visur tas plov. Nu, tas aitas trepums nogāja, jo viss tas gandrīz peldē tajos taukos. Jo tam, nu, nebija kā peldē, bet nu, ļoti stipri tāds streknes bija. To es atceros, ka es aizdienu un arī vienmēr satecēju aizdienu, nu, pēc tam jau slēdzi. Tā tu bija. Un tur tā bija, ja nomira man kāds savs tūvs, tad visi apkārt kaimiņi bija saukšanas, bez nekā zināja, ka jānāk. Nu, varbūt bija saukšanas, es neatceros, es taču bērns biju. Bet, nu, nāca visi un nekad nebija tā, ka, nu, nebija visi kaimiņi bija. Tā tur toreiz tā. Un līdz šim pat tā bagāti cenšās tomēr tā pacienāt visus. Nu, tā jau nav. Bija visur, mamiņa, tikai tagad nebija. Tie kristieši visu sabojājuši. Nezinu par tiem kristieši, man tas neinteresē. Tagad tā. Nu viss, varbūt pietiks pagaidām? Pietiks, jāatpūšās, vai ne? Nē, bet nu, var pietiks. Forši pastāstīja, mamiņa. Tas, tur jauks, ļoti daudz visu. Paldies, mīļā. Sajūtas visu kopā.